Ja apģērbu kopjam pareizi, tad tas kalpo ilgāk un iespējams varam iztikt ar mazāku skaitu kreklu vai kleitu. Tās ir labas ziņas gan videi, gan maciņam. Ir cilvēki, kas tik ļoti apņēmušies samazināt sev piederošo apģērbu skaitu, ka izveido kapsulas garderobi. Kapsulas garderobi ļauj veidot vairākus apģērbu komplektus ar mazu apģērbu gabalu skaitu. Līdz ar to kapsulas garderobas mākslu atrast no rīta, ko vilkt, padara daudz vienkāršāku un patīkamāku, jo visi apģērbi savā starpā saskan. Kapsulas garderobe nenozīmē, ka tev ir tikai 7 apģērbu gabali. Vidēji vienā šāda veida apģērbu kolekcijā ir aptuveni 30 līdz 50 apģērbu gabali. Un tas ir arī dabai draudzīgs risinājums. Šādā veidā tiek samazināts modes industrijas radītais kaitējums vidēji, radot un iegādājoties mazāk, taču kvalitatīvus apģērbus. Devos uz Cēsīm, lai apskatītu Lauras Arnicānas kapsulas garderobi. Tad, kad es mājās skatos uz savu skapju saturu, tad ir, zin kā, ir melns, melns un melns, tāpēc, ka es zinu, ka ar melnu nekad un drīz nevar nošaut greizi. Tā kā, visu laiku izņem, ar, šis ietra kopā ar to, tur nav problēma, tā kā salikt ko. Tiem, kuriem gribas vilkt vienas krāsas drēbes, it īpaši melnu, var spēlēties dažādām tekstūrām. Mēs varbūt aizmirstam citreiz par to, ka dažādas tekstūras veido dažādu sajūtu, un līdz ar to saveidojot tās kombinācijas, mēs varam daudz ko dabūt. Piemēram, man ir ādas bikses, no šīs nav īstās ādas, tas humpalās pirktas. Un viņu savienojot kopā ar, teiksim, īpašu pūkainu džemperi vai kaut kādu, teiksim, nezinu, flitteru topiņu vai jebko, kuram ir kaut kāda cita tekstūra, viņš patiesībā pilnīgi citādāk var spēlēties garderobē un arī melns var būt interesants. Tas nenozīmē, tā kā melns vienmēr ir garlaicīgs. Un tad, man liekas, galvenais ir vienkārši saprast tos pamatprincipus, kā veidojas kombinācija. Veidojas kombinācija no augšas un apakšas un kaut kādām papildus lietām. Mēs varam izvēlēties interesantas augšas un atstāt vienkāršas apakšas. Vai interesants apakšas un vienkāršas augšas, vai interesants kleitas. Tādā veidā tā kombinācija veidošana nav tik šausmīgi sarežģīta. Nu, tu parādi te kādus dažus triks. Nu, piemēram, man liekas, viena no lietām, kas vienkārši jāsaprot, ka nu, tas nebūs ar pilnīgi visiem apģērbiem, bet nu, tādā perfektā variantā katrs apģērbs veido kombināciju ar katrām drēbēm. Teiksim, mēs varam izveidot šādu kombināciju, mēs varam izveidot šādu kombināciju, mēs varam izveidot ar tām pašām melnām biksēm, ka viens šis te topiņš var spēlēt kombinācijas ar visām drēbēm. Un tikai un vienīgi pievienojot vēl dažādas papildus elementus, mēs varam viņu tā kā dress up or dress down, kas ir vai nu uzpucēt, vai nu tieši otrādi mēģināt viņu padarīt diezgan tādu vienkāršu. Šis ir piemērs, kad ja gribas kaut ko interesantu un foršu, un negribas mēģināt veidot dažādas kombinācijas, tad var iet kleitās. Mm-hmm. Var pirkt rakstainas interesantas kleitas, un šo te kleitu var uzvilkt, teiksim, dažādās kombinācijas. Viens, ko es darītu, es noteikti viņu vilktu, ja vajadzētu siltāk kaut ko, es vilktu pāri jaku, vai man ir tāda liela balta jaka, kopā ar kaut kādām šļopanītēm, visi forši mēs varam doties, nezinu, kaut kādās vakariņās ar draugiem. Šo te uzvelkot kopā ar kombat zābakiem, kas ir lielie melnie zābaki un ādas jaka, mums izveidojas pilnīgi citas sajūtas kombinācija. Lielākoties būtu forši, ka tas apģērba gabals var spēlēt lomu gan tajās vakariņās, gan barbekju, gan darbā, gan iespējams uz kaut kādu teātri, ka mēs varam to vienu apģērba gabalu pavazāt dažādās vietās, lai mēs viņu varētu uzlikt pēc iespējas plašākā spektrā un plašākā vizuālajā izskatā. Tādā veidā mēs vienkārši varam skatīties to iepirkšanos un apģērbu daudz praktiskāk un nevis tādā patīk, nepatīk, bet vai man der, vai man neder. Un ne tīri fiziski izmērs, bet patiešām tīri dzīves stilā, ikdienā, krāsās, sajūtās un tādā komfortā. Kāpēc tas ir tev svarīgi par to runāt un nenogurstoši arī stāstīt un dalīties ar to citiem? Tas kādreiz gāja caur zero waste, caur minimālismu un, protams, ka kaut kur tas viss aizķerās kaut kādā brīdī, kad tu saproti, uz kurien dodas tā pasaule, kas notiek pasaulē, jo tu vairāk sevi izglīto, kas notiek ātrās modas tur ražošanā vai jo tu vairāk saproti, jo grūtāk ir kaut kādas lietas iegādāties vai vienkārši, teiksim, piedalīties šajā patērētāja spēlē. Ja arī tu vēlies veidot kapsulas garderobi, tad neturi skapī drēbes, ko nenēsā. Pirms pēc jaunu padomā, vai ar to varēs izveidot vismaz 5 apģērbu kombinācijas. Ar to, kas jau atrodas tavā skapī. Koncentrējies uz apģērbu kvalitāti, ne kvantitāti. Šajā sezonā kopā ar divām ģimenēm veiksim nelielu eksperimentu un mēģināsim noskaidrot, vai ikdienā ieviešot ilgtspējīgākas izvēles, mainot paradumus, ir iespējams samazināt savu CO2 pēdu un ietaupīt naudu.
Abas ģimenes pildīs dažādas uzdevumus un katru nedēļu redzījumā redzēsim, kā viņiem ir veicies. Sezonas noslēgumā apkoposim rezultātus un izdarīsim secinājumus. Vai dzīvojot dabai draudzīgāk, varam ne tikai samazināt savu CO2 pēdas nospiedumu, bet arī ietaupīt naudu. Šonedēļ Agnese un Matīs šķiroja savu skapi, mēģināja tajā ieviest kapsulas garderobas principus. Kapsulas garderobe. Man liekas, ka tā ir tāda garderoba, kur tu ieej iekšā un tev viss ir tā kā, nu, tā kā kapsulā ap tevi izvietots un tu vari ērti tā kā aizsniegt visu un dabūt. Nu, tā kā es, jā, kapsulā iekšā tā. Mums patīk doties uz tematiskajām ballītēm un tāpēc mums ir diezgan daudz visādu. Nu, tā teikt, negluši karnevāla tērpu, bet jā. Cik es to saprotu, kapsulas garderobe ir par divām lietām. Pirmais ir kvalitāte pāri kvantitātei, lai ir kvalitatīvas, ilgtspējīgas drēbes, apģērba gabali. Un otrs, lai mēs spētu sakombinēt apģērbu pēc iespējas vairāk dažādās kombinācijās. Kapsulas garderobe. Sākam. Mēs mājās jau izdomājam, ko mums vajag, un mēs iegādājamies apģērbu, kuru mēs, piemēram, varētu sakombinēt jau ar, nu es nezinu, vismaz 3 vai 5 citiem apģērba gabaliem. Kā jau Agnes teica, tematiskās ballītes un, jā, tematiskie tarpi. Šogad es atstāšu, jo es noteikti vēl kādreiz gribēšu pārģirties par arābu. To ir jāatbrīvojas no visa tā, ko mēs nevaram sakombinēt un veikalos nepirkt tādas lietas, ja mēs jau nevaram izdomāt, ar ko to sakombinēt. Violets halāts iet ar pilnīgi jebko kopā. Es viņu atstāšu, jo tas ir mans vienīgais halāts. Man ir daudz melnas zeķis un viņas var sakombinēt ar da jebko. Es nezinu, šis man liekas, ka bija kaut kāds arī tematiskais baldīts variants, bet laikam jau būtu ārā jāmet arī, bet negribas mest. Varbūt kaut kad vēl noder. Jā, nu saimniecībā noder. Nu, kad es šeit cik tādas teikt liekus ārpus kapsulas garderobas apģērbas gabalus tu šodien atradīsi savā skapī? Ui, nu es domāju kādas 15 vismaz. Man arī ir Ziemassvētku džempers un mēs katru gadu viņu uzvelkam, tā kā tas neiederās kapsulas garderobē, bet viņiem ir jāpaliek. Kapsulas garderobas ieviešana var gan samazināt ģimenes izdevumus, gan samazināt CO2 pēdu. Pēc skapja tīrīšanas liekais apģērbs nav obligāti jāizmet. To var gan pārdot, gan arī atdot draugiem un radiniekiem, gan arī ziedot, tāpat arī nodot otraizējai pārstrādēji.